koncertu brīdī mēs esam atkarīgi viens no otra. Mēs esam visi saistīti kaut kādā neredzamā tīklā. Un šīs neredzamās saites ir tas, kas faktiski izveido orķestri. Un katrs šī tīkla vijums, mezgls, jeb tieši otrādi viņa pārāvums, ietekmē to, kā mēs jūtamies, un līdz ar to, kā orķestris skan uz skatuves. In today's world, I think orchestras need to be versatile. Not everybody is comfortable with that, and I'm not even thinking that everybody should be comfortable with that. With an orchestra with a mindset like Sinfonietta Riga, everything is possible because they are open-minded and because they are agile and move quickly and think quickly. Sinfonietta's horizon is ļoti plašs. Un šķiet, ka tas mūs atšķir no varbūt līdzīgiem orķestriem. Mūsu redzeslokā ir faktiski viss repertoārs, kas ir pieejams mums pēc mūsu sastāva īpatnībām. Un mūsu tāda estētika pieļauj visplašāko skaņdarbu klāstu iekļaušanu savā repertoārā. Tur jūs varat atrast baroku mūziku, tur jūs varat atrast Vīnes klasiķu, Schubert, Mozart, Haydn, Beethoven, kas ir mūsu tāds viens repertoārs, protams, kodols un pamats. Tā ir otrā Vīnes skola, Schönbergs, Albans Bergs. Un tā, protams, ir mūsdienu mūzika, tie ir mūsu draugi un laika biedri latviešu komponisti, ar kuriem mums ir ļoti ciešas un personiskas attiecības. Būtiskākais ir tas, lai ko viņi ņemtu, lai ko viņi celtu, viņi dara tiešām līdz kaulam un šķiet tanī brīdī, kad viņi spēlē konkrēto mūziku, ka tā ir viņu specifika, tieši šis komponists un tieši šis skaņdarbs ir viņu iecienītākais, viņu iemīļotākais un tas, ko viņi spēlē katru gadu. Ja? Tā ir tā sajūta. Even if you play a famous piece, which they have done many times, it's never an attitude of oh, we know that piece, you know. So this sense of experiment in the best sense, that I feel very strongly with the Riga Sinfonietta. Mūzika visos laikos ir gājusi solīt pa priekšu parastajai ikdienas dzīvei, un es domāju, ka tas vispār ir mūzikas uzdevums. Būt kaut kādu sprīdi priekšā tam, kas notiek pat labā no šajā brīdī. Un tāpēc mūsu uzdevums vienmēr kā interpretiem ir būt ārkārtīgi izglītotiem, zinošiem ar plašu un bagātu emocionālo pasauli. Jo mums jābūt ir iekšējai rezervei, ja mums mūzika pieprasa kādu emociju, sajūtu, domu, atziņu. Mums ir jābūt intelektuāli gataviem ieguldīt šo savu ideju izpildāmajā materiālā. It's what's so special about the Riga Sinfonietta is really the combination of incredible attitude and attentiveness in rehearsal, in concert. You can do really anything with them. You know, if it's convincing, we can go together wherever, when it makes sense. Man liekas, Sinfonietta Riga ir šis orķestris, kurš nevar vienreiz noklausīts, palikt aizmirsts vai negribēts? Well, it certainly is an orchestra that a lot of people know and know because of the very high quality and because of the flexibility.
So definitely, I mean, this orchestra is definitely one of the major musical influences here in the North, and figures, important figures in our musical life.